Šis bija viens no jaukākajiem vakariem šajā gadā, kad es aizgāju šo filmu. Nenormāli, ņirdzīgs kino ir iznācis bezvēl. Man ir tā, ka man films nepatīk, bet šitā man patīk. Vai nu patīk, vai nu nepatīk. Un es esmu tajā pusē, kur patīk. Game changers. Katrs sižets pagriezies man liekas pilnīgi precīzi un perfekti izdomāts. Ka tauta, kas ir spējīga pa sevi pasmieties, dažreiz arī sarkastiski, ir dzīvot spējīgi un viņai ir nākotne. Un es domāju, ka šī filma tam ir spošs apliecinājums. Negaidīt labi priekš Latvijas kino. Jā, pārsteidzoši laba. Pats scenārijs, režija, nu, vienkārši izcēl. Man liekas, ka tā ir viena no visu laiku labākajām latviešu filmām, ko es vispār esmu redzējis. Noskatoties filmu, mani pārņem tāda lepnuma sajūta. Latviešu kino šāds pirmais piemērs, tik daudz humora, tik spilgtos tēlos. Krūts scenārijs, krūta spēle, krūts bazars. Garlaicīgi noteikti nebija. Bija smieklīgi. Bija ļoti labi, jā, tā kā uz jaunas latviešu kino. Es domāju, ka tā ir viena no tādām pēdējā laika latviešu kino perlēm, jā. Ļoti smieklīgs, gan dēļ dialogiem, gan dēļ valodas. Tā kā, manuprāt, vienkārši lielisks kino. Par šī interesanta filma patīk, ka latvieši kaut ko izdomājuši un uztaisījuši tādu oriģināli. Dzīvi cilvēki ar dzīviem dialogiem un dzīvi patiesa darbība. Filma ir ļoti stilīga, tieši vārds stilīga. Patika tie asieši sižetiņi, kas bija slimnīcā. Likās, kas tur būs. Tā filma ir viena no labākajām, ko es redzējusi vispār. Man ļoti patika. Jūs melojat, droši vien. Nē, es nemeloju, tāpēc, ka man tiešām ļoti patika. Es, ja godīgi nemaz neatceros, kad es esmu bijis uz kādu latviešu filmu, kur cilvēki zālē balsī smējās. Beigas vienkārši izcils. Man kā motociklistam. Viņi nevar nomierināties par pēdējo skatu. Man tā filma ļoti patika, jo tā ir filmā redzams, ka cilvēks izdarīs to, ko viņš grib, un ka viņš māk savu amatu. Ka tur izstāsts mizansens ir kārtībā, ka montāža ir kārtībā, ka tas sižets turās, un pats ģeniālākais tajā, protams, tas aktieru darbs. Es tā savu mūžu nebiju smējusies, kā es smējos tā filmā, ja? Man likās, es tādu, man drusiņ tā mērtības sajūta no tās valodas, ja, no tiem vārdiem varbūt, ja? Bet es sapratu, bet tā taču runā vēl joprojām, ja? Un tas nav nekas īpašs. Un es to pieņēmu kā paši par sevi, saprotam, ja? Es ar tādu baudu skatījos to filmu, un tajā seansā, kur es biju, vienkārši beigās publika piecēlās un aplaudīja. Es arī!